Re, viss ēters ir te! Mainīgie laikapstākļi, sniegs un sasaustošais lietus rada grūtības pārvietoties gan gājējiem, gan autobraucējiem. Sevišķi slideni un grūti izbraucami ir lauku ceļi. Situācija dažviet ir tik dramatiska, ka daļa sabiedrisko transporta līdzekļu pat nav turpinājuši ceļu līdz maršrutu galam. Vietām Jēkabpils novadā autoceļi ir tik slideni, ka šoferi nespēja nokļūt galamērķī. Problēmas ir arī sabiedriskā transporta vadītājiem. Mani brīdina uzreiz, ka es tālāk netikšu, viena mašīna apstājusies tur. Viņa arī tā stāvēja, tagad laikam stāv. Es jau nezinu, un nevarēja pat apgrieznis, nekur nevarēja atrast vietu. Nācās tur kaut kur tuvāk Kaldabuņā braucu, atradu vienu ceļu, kur knāpīgi apgriezos. Tā atpakaļ. Tā vēl jau nebija neviena kaisītāja nekā. Pasažierus jūs vedat atpakaļ tādos gadījumos? Atbraucu atpakaļ pasažieri, jā. Divi bija, kur daži izskāpa, kas bija tuvāk tur vietējie. Viņi jau, es arī viņus brīdināju, ka diez vai tālāk tiksim, bet brauca pasažieri. Valsts akciju sabiedrībā Latvijas autoceļu uzturētājs skaidro, ka ceļi tiek kaisīti atbilstoši uzturēšanas klasēm, un C-klases autoceļiem nav normēta laika, kurā tie jāapstrādā ar pretslīdes materiāliem. A-klases ceļiem tas jāizdara 3 stundu laikā, B-klases ceļiem 8 stundu laikā. Turklāt mainīgie laikapstākļi var radīt arī nokaisīta ceļa atkārtotu aplidošanu. Mūsu padarītais darbs ātri vien nav vairs efektīvs. Gan lietus, gan arī pūstošie ledus sniega ūdeņi mūsu darbu noskalo. Tas ir kaisīto materiālu noskalo, arī rievas, iedzītās rievas tiek izkusušas, paliek tie ceļi ir slidenāki kā parasti ziemas sezonā, tad nav atkal. Situācija uz pašvaldības autoceļiem lauku teritorijās ir vēl kritiskāka. Jēkabpils novadā tiek kaisītas tikai ielas pilsētās – Jēkabpilī, Viesītē un Aknīstē. Pārējie ceļi, diemžēl, netiek apstrādāti, grants ceļi netiek apstrādāti ar pretslīdes materiāliem, bet kur saņemam kaut kādas sūdzības, kad nav iespējams izbraukt, tad tur tiek pievērsta uzmanība un mēģinam risināt šo jautājumu. Tāda situācija ir bijusi Kūku pagastā, tā situācija ir bijusi, kad piena mašīna netiek kalnā uzbraukt, bet tas ir bijis uz valsts ceļu un komunicējot ar valsts ceļu uzturētājiem, šī situācija tiek mēģināta novērst. Slideni ceļi janvāra pirmajās dienās ir daudz vietu valstī. Prognozes liecina, ka arī turpmākajās dienās jārēķinās ne tikai ar slideniem ceļiem, bet iespējams arī ar sabiedriskā transporta kavēšanos. Sandra Paegļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidusdaugavas televīzija.